esiet sveicināti. Nu, tālūk ir, kā tas sākumā visi noteikti padomāja, ka tas ir eglīts, kas tur dīvāniņā guļ, bet nu, tā jau tas dzīvē notiek, vai ne? Tu cilvēks grib izskatīties pēc Brad Pitt vai George Clooney vai Angelina Jolies vai viss šitās vēl visādām skaistiem cilvēkiem, gal beigās tu izskaties tikai vienīgi pēc eglīša. Tā kā, nu, ar ko arī apsveicu sevi un visus pārējos, ceru, ka jūs izskatāties labāk. Sveiks, Peterson, vai arī tu pēc eglīša kādreiz izskaties? Precīzi. Esiet sveicināti skatītāji, klausītāji. Man diezgan daudz, starp citu, cilvēku saka, es jūs varētu mierīgi uz ielas sajaukt, jūs izskatāties kā brāļi, un starp citu arī YouTube komentāros jūs esat šeit kaut ko tādu pieminējuši, tā kā es nezinu, ar kuru acu jūs skatāties, viena laba, viena kreisa, vienā logā, otrā varbūt, bet jā, Eglīt, visiem varbūt sāk šķist, ka tu runā ar savu spoguļotāju īstenībā katru nedēļu. Kas arī normāli, ja skaties, mums jau šo noformējums arī redz katrs savā acī, un tad, kad tā tūmā skatās bez brīles, pieliek klāt skatās, un tad, tā arī ir, un tad tev viss fokusējās vienā cilvēkā, un tad saplūst vienā, un tas ir eglītis. Jā, tas magic, tas saucamies, tas maģiskais attēls. Nu tā! Varbūt atgādināsim dažas svarīgas lietas, pirms mēs ķeramies pie vēl svarīgākām lietām. Es gribu pateikt visiem paldies, kuri ir piedalījušies mūsu pagājušās nedēļas izsludinātajā loterijā, kurā balvā var dabūt timrota. Jā, timrota dabūt uz nakti. Bet nē, ja godīgi, tiešām uz nakti, nu uz vakaru, un vēl trīs runātājus, jo Fuck Up Nights Rīga, Pauls Timrots oficiāli ir izņots kā pirmais runātājs, un tieši tā, un daudz no jums arī to ir atzīmējuši savos komentāros, par ko mums starp citu arī bija konkurss. Un te nu es, ko es izdarījuši, es tagad jūsu acu priekšā, terams, ka man tā uzparikt visaizies, uztaisīšu tādu nelielu loteriju, kurā tad jūs redzēsiet, ka mēs varam, ka mēs visu daram ļoti godīgi. Ja? Tātad es, Eglīt, ar tevi koplīgoju šādu ekrānu. Reku, man te ir tāda lieta, kā konta numurs, jā, ļoti jā, labi. Jā, konta numurs. Es nezinu, vai tu redzi tāda YouTube random comment picker, ir tāda, jā. Nu, redz, un tagad, ko mēs darīsim, anything goes. Nu, redz, pamēģināsim. Nu, varbūt viņš paņēmis kādu komentāru, tātad viņš ir atradis 28 komentārus. Nu, un tad mums jānospiež pick a winner, un kaut kas te ieliks. Un tas ir users m... Jā, tātad, jūs vēl neredzat? Te viss notiek lēnāk tajā šērotajā ekrānā, reku viņš ir. Tātad, users em7ur2qx6i ir uzvarētājs, dabūs vienu ielogumu uz... Es ceru, ka mēs ar jums varēsim sazināties, user mxuzdegzdeg. Nu, es ceru, ka jūs piedalīsieties arī tie, kas neuzvarēja nākamajā kārtā, un jums būs tagad mazliet varbūt sarežģītāks uzdevums, jo būs varbūt kaut kas jāpagūglē, bet uzdevums ir tāds, tātad, kura ir Fuck Up Nights izcelsmes valsts. Šis pasākums nav radies Latvijā, tas ir radies kaut kā citā valstī. Mēs starp citu Eglīti kaut kad vienā no šoviem par to mazliet kaut ko arī teicām. Tā kā visiem tiem, kam ir interesi piedalīties. Jā, 185 sērijas noskatīties, atradīsiet to, kur mēs teicām kaut ko superīgi. Kaut kur visās, starp visām tām 100 stundām, vai cik nu viņi tur ir. Nu, jebkurā gadījumā es iesaku tātad jums visiem uzrakstīt YouTube komentārā šīs valsts nosaukumu, kur tad ir radies Fuck Up Nights kustība, radusies, un jūs atkal piedalīsieties loterijā, un tieši tāpat kā user 6MKEZBBD uzvarēsiet ielūgumu, bezmaksas ielūgumu uz Fuck Up Nights Rīga 19. septembrī Splendid Palace. Lūk! Nāk tā Timrotas, iedomājies, piemēram, dāmas, kurām patīk po Timrotas, viņas tā vēl piedalās konkursijā vienlaimīgā. Yes! Nakts ar Timrotas, super! Ko dar Timrotas vadā par Rīgu un rādi? Šitas ir sūdīgs krustojums, šitien idioti ne tā pārējus cēlus, šitien ir Luxafors ne tā darbojas, kas to stulbeni, kur stulbenis to zīmu uzlik, un tā viss nakts, tā kā arī rasojos labi. Adjē, viss! Jā, pietiek. Nu, viss, tas tikas, ka, nu, uz moču vai kabrioleta varbūt, nu, zin kā, tā, tas vēl varētu būt tāds pievienotā vērtība baltam visam. Eglīt, kas tavā nedēļā ir noticis?
Manā nedēļā ir noticis, bija Brocēna pilsētas svētkos. Svinēja viņi visu tur. Mammai nosvinēja jubileju. Kas sakrīt vienā reizē, tā kā principā tas bija slēptais, tas bija arī kaut kāda, Brocēna pilsētas svētki par godu mammas dzimšanas dienai. Protams, tas vienmēr tā ir. Sveicām Eglīšu mammu ar aplausiem jubilejā. Paldies, mammai. tas arī viss. Un tad skarbā parastā dzīve pie virpas. Jā, man ir kaut kā diezgan līdzīgi. Es esmu gan tādā visu laiku tādā kustībā un ja parasti es tā sēžu pie datora un strādāju pie datora, tagad bija tāda kaut kāda skriešana un es daudz ko pasaulē ieraudzīju, visādas nianses, visādus elementus, visu kaut ko tam līdzīgi un tas man tā, kā saka, darbs ar atpūtu, tāds foršs dzīves balanss, ka tu daudz ko arī paspēji ieraudzīt savā darba laikā. Filmējām daudz ko, starp citu, ļoti interesants intervijas būs rudenī, rādīsim dažādos raidījumos. Bijām 6:00 no rīta spēlēt golfu un filmēt, protams, ne, ja es tur golfu spēlēju, kas man golfu laidīs spēlēt, bet filmējām, kā cilvēks spēlē golfu un tur ierakstījām visādas ļoti labas intervijas un bijām uz Air Baltiku, bijām lidostā, bijām skaistumu šajā te anti-aging institūtā ierakstījām foršu interviju, tā kā, jā, tas viss. Visādos dažādos raidījumos meklējiet informāciju un sekojiet līdzi šovam 8:00 visādiem paziņojumiem. Bet kas notiek ar Latvijas valdību? Tas mums noteikti ir jāsaprot. Kas notiek? Kabinets savācās atkal tur dara savus masonu un brīvmūrnieku lietas un upurē kazas un zīdaņu asins dzer un... Un tik to kariņu sūta pa gaisu kaut kur un meklē atkal globālists. Atsakot, viss kā parasti, tie ir kaut kāda jauna informācija? Nē, tikai to, kas ir medijos un ar to pilnīgi pietiek. Jo, Eglīt, viss ir tieši tā, kā tu pateici, ar zīdaiņu asīnīm ieskaitot. Jau gal beigās tas jau ir tas, ko valdība dara, ko viņi vēl dara. Rekutēja forši tāda fotogrāfija no Ivo Butkeviča, kurš ir piefiksējis to, ka valdības, šādā veidā valdības tie cilvēki klausās Mārtiņa Kazāka, Latvijas Bankas prezidenta uzstāšanos. Un tad mēs varam kaut ko pievilkt tuvāk un paskatīties, kā piemēram viens ministrs kaut ko telefonā bakstās, blakus viņam kolēģis arī bakstās, tad divi sarunājās kaut ko tur. Droši vien, ka viņi sarunājās par to, ko tas Mārtiņš Kazāks tur runā. Varam redzēt, ka ministra kabinetā ir ļoti liels darba iespringums. Tas arī izcēla sociālajos tīklos tādu nelielu ažiotāžu par to, ka par ko mēs viņiem maksājam. Man kas tas tāds ir? Jā. Ja? Vai tad mēs par šito maksājam? Jā. Jā. Nē, runā. Es arī, kad trenējos valdībā iet, zin kā, tu runā. Skaidrs, tu kaut ko baksties. Labi. Candy Crush. Tie, kas seko līdzi, redzēja uzņēmēju sašutumu, jā, par valdības darbu. Normunds Bergs arī izcēlās, uzrakstot, jau viss ir gana, tā kā pietiks, ka viņš jau vairs nav, kā saka, ieinteresēts tāds, skatīties, kas tur notiek, bet jau ir tā kā aizskaitinājums parādījies, tāds nopietnis. Un tas viss, protams, notiek laikā, kad tiek formulētas nākamā gada budžeta aprises, un mēs kārtējo reizi atopamies pie tā, ka tas viss tiek darīts tik neprofesionāli, bez analīzes, bez datiem. Nav īstenībā neviena tāda cilvēka, kas būtu gatava uzņemties tādu atbildību par tiem saviem vārdiem un lēmumiem. Un es saprotu, tu tā kā dari to vienreiz, tu saproti, galīgā pakaļā bija, nākamgad darīsim labāk, bet ko tu dari? Tu nākamgad tieši tāpat dari, un tieši tāpat jo tu tos cilvēks skaiti. Jo ir tā kā aiznākamais gads, ka tu varēsi darīt labāk, aiznākamajā gadā darīsim labāk, vai ne? Tas ir tā kā vakar, kā tur bija, šodien sliktāk nekā, ne, kā tur bija, vakar sliktāk nekā, šodien sliktāk nekā rīt, pēc tā principu. Jā, ļoti labi. Redz, un, protams, ka to viss skatās no malas vēro arī valsts prezidents, un viņam ir tā kā kauns par tiem saviem tādiem kolēģiem, kas kādreiz tur, viņš jau kopā viņiem sēdēja.
Un tad viņš tā ir pieslēdzies, atkal pakratījis ar pirkstu, bet šoreiz viņš ar pirksti pakratījis tieši komunikāciju cilvēku virzienā, proti ministrijas PR-istu virzienā, jo šie bija sasaukuši Finanšu ministrijā preses konferenci, bet tad viņi atcēluši. Un, nu, un tad tas pamatojums ir bijis tāds, ka ne, tomēr neesot, ko stāstīt. Kas tas tāds vispār ir pa teātru? Un, protams, ka tas izraisa sašatumu prezidentā un daudzos, protams, ka daudzos tas izraisīja nu, tādu neizpratni, kas tad īsti notiek. Tad atgriežamies drusku tajā ministra kabineta sēdē, kur tur viss tur tā laiska bija izlaidušies. Te ir viens tāds mūsu draugs, tāds briškens. Nu, mēs jau viņu, kā saka, tā kā man matemātikas skolotāji, kad viņi runāja ar pārējiem, viņi glaudīja man vienkārši galvu, viņi tā kā sunītim pirmajā rindā, zin, kā es tur sēdēju. Tā mēs briškens. Briškens ar tāds pats, kā Pētersons matemātikā pirmajā solā sēdēja, jo, lai labāk varētu dzirdēt. Un ko viņš tad dara? Nu, viņš tā, kā saka, visi daudz jau zina, nu, ka viņš ir tādu tukšu, negribas to vārdu teikt, tukšu runāšanu nodarbojās, vai daļa runāšana. Un viņš tukšu pilnīgi visād... pretēji procesā, tā, ne, jā. Es noformulēšu, tukšu pilnīgi pretēji procesā tā aizsēšanai. Jā, nu kaut kā tā apmēram. Un šajā reizē, šajā fragmentā var redzēt, kā viņš ar siliņu mēģina, kā saka, flirtēt un neatbildēt viņai uz uzdotajiem jautājumiem, kā zūtas izlokās. Ka tā ir bijusi mūsu top prioritāte. Dzelzceļa komanda strādā pie tā un pie tam nemetīgi reaģējot arī uz tiem lēmumiem vai lēmumu trūkuma, kas nāk arī no valdības un no koalīcijas. Protams, ka mēs kāds lēmumu trūkums šobrīd nav satiksmi? Kas ir tas lēmumu trūkums, kas traucēja satiksmi ministram strādāt? Nu, piemēram, lēmumu saistībā ar Rail Baltica. Nu, skaidrs, ka tas mēs pieņēmām to lēmumu, kādu jūs atnesāt. Mēs neesam pieņēmuši kaut kādu lēmumu attiecībā par to, ko jūs esat bijuši gatavi atnest. Es jau saku, ka vienkārši tas ir objektīvs faktors, kā rezultātā mēs šobrīd neesam varējuši jau atnest visus šos risinājumus. Es jau nesaku, ka tas ka tā ir nu, objektīvums vai vairāk laika arī kā valdībai, lai saprast, kāda vispār būs mūsu kopējā. Nē, nu ja jūs sakat, ka valdībai nav kāda lēmuma, tad es gribu saprast, kādas lēmumus mēs neesam pieņēmuši. Tā loģiskā, es nevainoju to, ka mums nav lēmumu. Es vienkārši saku, ka tas ir tas iemesls, kāpēc mēs šobrīd neesam varējuši nofinalizēt mūsu dzelzceļa portfeli. Tas ir objektīvs iemesls, tas tā nav kritika, jo es ļoti labi saprotu, ka valdībā ir nepieciešama ļoti detalizēta diskusija par Rail Baltica. Nu, ja Finanšu ministrs saka, ka satiks ministrija ilgstoši nav virzījuši tādējādi implicējot, ka mēs esam kaut ko slinkojuši vai kavējušies, es pasaku, nē, tas ir process, kur arī mums ir bijuši zinām ierobežojumi. Es godīgi pateikt Siliņas vietā Kaspar, netais sev kā, un tu jau esi tik daudz bullshit dzinis, ka cilvēki jau tāpat nav ļoti augstās domās par tevi. Tu vajag saņemties. Tev vajag saņemties. Un nu, kaut kā tā. Pie Briškena pieminot, nu kā pieminot, piesaucot Briškenu, man liekas, ka Gatis Šļūki ir kaut kāds kosmonauts, kā viņš dabū šitās idejas ārā, šitā viņa ģeniālā karikatūra, šito kā tur ir plīts augsta, katliņš vārās ar Briškena katliņu vietā. Es nezinu, ko Gatis lieto, ka viņš katru nedēļu var dabūt ārā kaut ko šitik ģeniāli. Nu, bet labi, tas ir mums labi, ka tautā ir tādi labi norišu redzētāji un piefiksētāji. Nu, un tad pēdējo, varbūt kā tādu lietu pie visu šī valdības darbu, nedarbu sarakstu, es gribētu pievienot arī pašu Seviks Siliņas interviju ar Jānu Domburu. Nu, te mēs varam redzēt, ka viņa ir arī, kā saka, uzdot jautājumu, gaisma logā ir, bet neviens neatbild. Uguntīgi spīd, bet neviens nav mājā. Un es pēc tās intervijas es tādiem cilvēkiem dažiem arī vaicāju, vai lidostā Rīga jau nav sastrēgums ar cilvēkiem, kur grib vienkārši pamest šo valsti, jo nu, tās atbildes bija nu, tik neskaidrs, un tā pēcgarša nu, man palika tik, nu, teikšu, ka ir sūdīgi, ka man liekas tiešām mums ar to cilvēku resursu tajā vadības galvā, nu tur ir kaut kas, es nezinu, kā tas tā ir, ka vai tiešām nav spējīgāku cilvēku, nu par kuriem nebūtu tā kā kauns, nu viņi patiešām arī pēc būtības atbildētu un tā, bet te var arī redzēt, ka te ir
kādā jautājumā ir kaut kāda partijas politika, kādā jautājumā var redzēt, ka tiek kaut kas piesakts, kādā jautājumā tieši otrādi atkal tiek nu, kāds, tā kā, mēs jau zinām visi, kas tas ir, bet nu, kā saka, neteiksim, bet mēs jau visi zinām, par ko mēs runājam. Nē, nezinām, runājam ļoti konkrēti. Tā kā, nu, tur ir tiešām tie, kas nav noskatījušies to interviju, noskatāmies ļoti laba izklaides stundas garumā. Jā, kā alternatīvu šovam astoņos. Parunāsim par grāmatiņām. Es skatos, ka es sācu lasīt ļoti vērtīgu augstvērtīgu literatūru. Ja man šī vasara ir pagājusi ar Murakami audio grāmatu vienkārši terabaitu austiņās, tad tev es skatos, ir mūsu draugs Lapsēns. Lato, jā, Lato Laps, jaunais šedevrs. Nu, es teikšu un atzīšos godīgi, es neesmu viņa daiļredzes liels cienītājs. Ir, protams, kaut kādi darbi, kas tur ir bijuši, kas... Nu, ir vismaz ievērības vērti no tā viedokļa, ka nu, tur patiešām ir veikts kaut kāds izmeklēšanas darbs, un tad ir vesela rinda darba, kur ir vienkārši tāda noķengāšana, un var redzēt, nu, ka cilvēkam vai nu pasūtījuma darbs tas ir bijis, vai kaut kas tur tāds personīgi sāpe par kaut ko, es nezinu, tāds, nu, bērnībā spēlējāmies vienā smilškastē, bet tu kļūpi par prezidentu, un es kļūpi par tur, nezinu, kaut kādu. Tur pāru sūcoru un pārvaldnieku. Jā, nu var sakot, tas, kas Lato Laps pēdējais šedevrs ir, par ko mēs runājam, ir vēža ieņēmuma dienests, tāda grāmatiņa, nu, kā saka, ar reklāmu nenodarbosimies, bet man tiešām dažas lietas tur, nu, tā kā uzrunāja, papalasot, nu, es neticu tam, ka viņš ir izfantazējis visus tos knap noplūdinātos izmeklēšanas dokumentus, jo, nu, tad, protams, viņš ir liels tēlotāju mākslas virtuozes, bet nu, ja ir taisnība tam, ka vid darbinieki tieks ar uzņēmējiem kapos 11. Vakarā un nodarbojās ar izspiešanu, nu, tad man tiešām ir jautājums, kā valsts ieņēmuma dienas šobrīd šito visu vēzi ārstē, un gal beigās, ja es būtu vid vadītājs, es noteikti kaut kādā ziņā reaģētu uz šādu te grāmatu, tā kā tas ir interesants moments. Varbūt Lapsam jāiet pa kaut kādu showrunneri, kaut kādam sūdīgam seriālam uz kaut kādiem 29 sezonām. Nu, nu abrīnojam. Nu, vēl es vairāk abrīnoju tos cilvēkus, kur pērk šīs grāmatas. Un atsos, ka Laps bija izbrēcies nu, visos savos sociālajos tīklos, ka viņam kaut kāda jauna grāmata iznāk un tā tālāk un tā tālāk. Nu jā, iznāca tā grāmata, viņš nu tik viss ir atmaskojis tā visiem pa purnu sadevis. Un eglītis pēc kaut kādām dažām dienām ieiet grāmatu veikalās un skatās tā noce no to grāmatu plauktā. Nu, tur vēl zem lūbu literatūras, tur pa kaut kādu zem Kiviča grāmatām vēl apakšā kaut kur. ja tu krīti zem Kiviča grāmatām, nu tad jau tu esi ļoti sūdīgā līmenī. Jā, tā kā jā, nu tur tiešām abrīnojam, lai kāds maksātu par šo makaltūru savu sūdu grūti pelnīto eiro 50, cik tā grāmata maksāja, tik un tā, jā. Tad jau labāk pietaupiet aiziet uz kādu publisko tualeti, kad vajadzēs, vienkārši pietaupiet. Kādreiz jau vajadzēs. Droši vien, ka tāds skaļākais notikums šajā nedēļā, nu, vismaz mēdījos, bija Baltijas ceļa. Dona koncerts. Jā, starp citu jā par Dona koncertu runājot, bet diezgan labs skaitlis sapulcēt bija, vai ne, stadionā? Ja ne, nu, jā, ne tajā biznesā mēs esam, ne tajā, ejam dziedāt par susuriņiem. Jā, Maletas Dons īstenībā apsveicam. Tiešām, nu tāds labs vasaras muzikāls notikums. Bet, nu labi, par muzikāliem notikumiem mēs vēl parunāsim. Bet par Baltijas ceļu 35 gadu atcere ir arī noritējusi pie brīvības pieminekļa. Tur ir tādu labu atzīmēšanu un tā tālāk. Un, nu, ļoti interesanti, man šajā visā sakarā, protams, ir vairāk jautājums par to, cik mēs ar lietuviešiem un igauņiem esam ikdienā vienoti. Nu, es nezinu, es aizbraucu pie Ērikas ciemos, mēs tā kā tur vienojāmies, nu, tad šatad pie Svena aizbraucu ciemos, tad mēs tur vienojamies, tā kā es no savas puses Baltijas ceļu turu dzīvi, es nezinu, kā to eglīt.
Nu, jā, jā, ar vienojušiem dzērieniem arī šādi. Tad esmu bijis pie Ērikas, gan pie Svēnā ar vienojušiem dzērieniem. Nav nemaz tik grūti. Ikdienā, nu, jau tur tā, kā teiksim, stīpri kā sarunā Facebookā, cik nu redz postus, jā. O, jā. Viens posto igauniskie posto Ērika lietuviešu valodā. Tā, kā, tā komunikācija mums tur. Bet tagad jau man patīk tas, ka es patiesībā nebaidos sekot visiem ārzemniekiem, tāpēc, ka var ļoti labi tur tas translate this post un nu, jā, tā, to jā, var nospiest jā. To, un viņš tev angļu valodā iztulko vismaz, vai to postu to var uzlikt tā. Mm-hmm. Nu, tā kā es pat vairs neredzu tādu ļoti lielu tām valodu barjerām, ko tādu ceļu. Nu, nu, labi, nu, bet nu, par Baltijas vienotību runājot, es gribu pareklamēt mazliet arī jaunās sezonas. To proti pēc nepilna mēneša gaisā ies jaunā mediāna raidījums par ekonomiku un uzņēmējdarbību. Mēs reglīti viņu taisam un tas ir tā kā mūsu tāds darbiņš vēl blaku šovam astoņos, nu, lai piekaldītos. Vēl viens mīlestības darbiņš. Jā. Hobijs, kas jau. Jā, hobijs, mēdī hobijs. Bet nu šajā reizē mēs atkal nu, tā kā startēsim jau Baltijas līmenī un mums būs viens kopīgs, nāks klāt vēl viens kopīgs raidījums angļu valodā. Saukties Median Report, būs pieejams visur Spotify un YouTube'es, kas tiks veidots ar trīs Baltijas autoriem iesaistoties. Tā kā būs ļoti interesanti, daudz stāsts no Lietuvas, no Igaunijas, arī ekonomikas un biznesa lietām. Tā kā mēs kļūsim arvien informētāk par to, kas notiek tepat pārsimts kilometru attālumā no Rīgas. Nu tā, mēram. Varētu vēl padalīties ar Baltijas ceļu kaut kādām atmiņām. Es nezinu, tev, kā tu stāvēji tajā ceļā? Nē, tu jau biji tik... Nē, es nebiju. Tajā dienā bija kaut kā bija sarunāts, kaut kur brauksim un ko tikai nē, bet kaut kas notika ar kaimiņu auto, viņa aizbrauc ar citiem kaut kur tur tā... Atstāja eglīti brocēmos raudam. Ja, nē, mēs tad palikām daži. Bet man nebija baigi daudz gadu toreiz. Jā, padomā, cik bija pirms 35 gadiem. Baigi daudz nebija. Kaut kā 15. Nu jā. Nu, labi, tu biji tik un tā vecāks par mani. Nu jā, nu labi, jā. Nu teoretiski es varēju stāvēt tur, jā. Nu kaut kā jā, tā kā. Jā, es atkal skrēju Baltijas ceļā, bet es izstāstīšu to stāstu. Tas gan, protams, nebija īstajā Baltijas ceļā. Tas bija 20 gadus vēlāk. Tātad bija nevis 35 kā šogad, bet 20 gadu atceres pasākums. Un toreiz mums aizsūtīja, nu, es strādāju Panorāmā, un man aizsūtīja reportēt no Tallinas. Tur bija tāds notikums, ka no Tallinas un no Viļņas skrēja cilvēki, un tā viņi Rīgā satikās pie brīvības pieminekļa. Un, nu, vesels notikums, un tā tālāk 20 gadu atcera, nu, tā jātais televīzijai baigās tur tiešraides, un kas tik vēl ne. Nu, un es aizkūlos, tur ar operātoru šoferu aizkūlāmies uz Tallinu, un tagad sākās viss tas maratons, tie cilvēki sāk skriet, un, nu, zin kā, mēs tur nofilmējam to startu, un nu, viss, tie cilvēki aizskrien, un mēs paliekam. Nu, ko mēs tur... Mājās, jā, nu, ko tur baigi reportēs vairs, bet, nu, kā, ir sarunāts, ka pulkstens sešos vakarā būs dienas ziņas, un kaut ko Pētersons tiešraidē pastāstīs par to visu. Nu, es tā domāju, nu, kā, un ko es tur reāli, nu, nav kur filmēt, nu, tu pats zini, ja, kad cilvēki izklīst, vai ne, nu, ko nu, jā, tu Igaunijas laukus filmēs, un tur trīs cilvēki aizskrien. Cerams, jā, varbūt arī neaizskrien tas tiešraides laikā. Nu, tad, protams, man piedzimst šitā ģeniālā ideja, ka mēs varētu noķert vienu tādu bariņu, kas tur skrien, un tam panorāmas bulkvāģim atvērt vaļā to pagažnieciņu. Un operators sēž iekšā, es atkal esmu izkāpis ārā un es skrienu pakaļ tajai mašīnai. Tā mašīna tā kā lēnām, nu kā tie skrēja, nu, brauc. Un sanāk tāds foršs, tāds kadrs, kurā es skrienu varonīgi un runāju mikrofonā un stāstu, kā te viss notiek. Un aiz manis tāds skaists skrējai bars, kas droši vien nerāda fakučus, bet, nu, labākajā gadījumā māja vai kādu karodziņu vai kādu uzsaukumu. Vai kā vadonis pa prieku. Es kā vadonis, jā. Es jau, protams, neesmu baigi sportiski saģērbies vai ne, bet, nu, pofig, tas nav tik svarīgi. Tagad sākās tā tiešraide, es tagad izkāpju ārā un tur toreiz Ilva Liepiņa vēl vadīja nu, tās dienas ziņas, viņi tā kā piesaka, nu, ka
tagad reku, mēs esam sazinājušies ar Krista Pētersonu Igaunijā tiešraidē un tur tā. Un es sāku skriet. Un es tagad skrienu un es jūtu, nu, ka nu, es neesmu baigi sportiskais. Arī toreiz nebiju sportisks. Un es jūtu, ka man tajā pirmajā minūtē jau reāli, nu, jau paliek tā kā zāk visi griezties. Un, protams, ka es nekādu tekstu nevaru saprast, ko es tur, kā es tur. Un viņa teica dzirdēja austiņā, viņa saka, un tagad mēs pieslēdzamies Igaunijai. Un skatos, ka Kristaps ir pievienojies skrējējiem. Kristap, pastāsti, kāds ir noskaņojums starp maratonistiem? Un es skrienu, un es saprotu, ja es atvēršu muti, es nepabeigšu to stāstu. Es vispār, varbūt es iesākušu, bet es viņu nepabeigšu, vai es arī neatcerēšos, kā es viņu esmu pabeidzis. Un tad man, nu kā saka, divi varianti. Viens ir, visu Latvijas priekšā šo kaunu piedzīvoju, un noģībstot, droši vien. Ja? Un man tur, kā saka, visi Igauņi man savāc pēc tam tiešraidē. Vai arī otrs variants, ko es arī izdarīju, ir es tēlošu, ka es viņu nedzirdu un, nu, ausī, un es skrienu, un es klusēju. Un es skrienu, un es skatos kamerā, un es klusēju. Un es jūtu pēc kādām dažām sekundēm tā diktoru viņu. Krista, man liekas, ka mums ir tehniskas problēmas, vai mēs dzirdam tevi, parādi kādu signālu, ka mēs tevi dzirdam. Un es skrienu, es zinu, ka esmu visu Latvijas tagad televīzijas ēterā un uz mani skatās tur 100 tūkstoši cilvēku vai cik, bet es skrienu. Man operators runā, viņš man rāda uz to kameru, ka viss griežās. Es iztēlojos, ka es esmu muļķis, es neko nesaprotu. Un jā, un beidzās tā tiešā, viņi saka, jā, nu, diemžēl mēs nevaram saslēgties. Es iekāpu atpakaļ tajā mašīnā, es tam operatoram saku, es nevarēju parunāt, ja kas ne. Tā mans eksperiments ar Baltijas ceļu 20 gadu atceri arī noslēdzās lūk. Nu, forši, šis ir atmīgs stāsts arī no Fuck Up Night, tā kā laipni aicināti uz Fuck Up Night, kad mums ir 19. septembrī. Atgādina, ka jums jāieraksta, no kuras valsts ir Fuck Up Night cēl, nākusi pie mums, kur, no kurienes atimportējusies. Nu, tā kā pierakstieties, parakstieties, ierakstiet komentāru, un mēs turpinām šovu. Tu pieminēji, cik tu esi milzīgs sportists, un tā, redz, ko vēl viens milzīgs sportists, nu tāds garā vismaz milzīgs, Mairis Briedis paziņo par boksera karjeras beigšanu. Un ko tagad nebūs tais Mārijo, un ko viņš tur viņš tas bija tāds pēdējais vēl kvieciens, sportista kvieciens, viņš vēl tā mēģināja ar to savu tēlu pamainīšanu kaut kā tur pievērst pasaules uzmanību, bet viņš saprot, ka nav tik vienkārši pasauli nepievērš uzmanību. Vai ne? Pasauli nevienam tāds nav vajadzīgs. Un, nu, ko viņam tagad darīt? Viņš tad domāja, policijā es esmu bijis noteikti, tur es zinu, tur neko nemaksā. Kaut kāds piķis vēl man ir, bet tas noteikti arī iet uz beigām. Nu, gan jau kā 90. Jāiet reketu. Es vispār domāju, pilnīgi nopietni, ko dara pensionējies boksers? Ko viņi dara? Nu, savāc savus grupējumus un iet uz nu, kā ko tirgot. Poļu turka apģērbs viltotos un, nezinu, mēlīgi burciņa atžmiegta tantiņām. Atžmiegta. Es domāju, varbūt tā kaut ko tieši krāmē un ceļ, jo, nu, spēks viņam kaulos vēl ir noteikti un tā, tad viņš droši vien varētu par kādu krāmētāju vai krāvēju. Krāmētājs vai krāvējs būt. Nu, var sakot, Briedis beidz sportīst karjeru, bokser karjeru, un tagad viņš ies kaut ko. Nu, ko tu dari? Es te kaut ko krāmējos. Nu, tā. Nu, nešīs te tas, kaut ko krāmējos. Nu, jā, var sakot, Briedis ir ļoti tie, kas varbūt nezinu, un neseko līdz dikt sportam ļoti pretrunīga persona, jo no vienas puses viņš, protams, panāca Latvijas cilvēku tādu līdzjušanu sev sakot, ka man tauta ir mans dopings, bet tajā pašā laikā diezgan nu tā kā atklāt arī izrādīja savas simpātijas, nu ne simpātijas, bet tādu tā kā draudzības apliecinājums arī nu tai dumjai kaimiņu valstī, kas mums ir pa uz austrumiem. Un var sakot, tur flirtēja ar kaut kādiem Baltkrieviem un vēl kaut ko, var sakot, uzviedās ne tā kā līnijā norādīts. Nu, par to arī dabūja
par to arī dabūju pērienu. Nu jā, nu tā ar briedi. Tā kā nu atgādina, ka briedis startēja tajā sporta veidā, kur tu saņem ļoti bieži, ļoti spēcīgas sitienas pa galu. Tā kā nu nevainosim Maira, zin kā. Tev katru otro dienu kalējas ar koaldām apstrādāt. Kas zin, kādam režīmam tu pievērstos, ja vispār vai es pievērstos kaut kam tā kā. Tieši tā. Ei, nu tu sazin. Mairim, nu, tieši, jā, tā kā... Mairim tā kā balerīnām arī agrīni ir jāpensionēt. Vai ne? Izdienas pensiju viņam jādod no forša. Toties citi pensionāri atgriežas, viens iet pensijā un citi atgriežas, klausies. Es domāju, no sākuma tas ir joks kaut kāds, bet tad es redzēju bildīti, kur Fredis ar UFO ar prezidentu ir nobildējušies un jēziņ. Un izrādās BB brokastis ir atpakaļ. Nekādam to vajadzēja, nekāds to prasīja. Nu, piemēram, nu nopietni, es atceros, kā BB brokastis, es klausījos, nu man pat 20 gadi nebija, nu kad SVH parādījās, 90, jā, jā. Nezinu, kaut kā. Nu, jā, lai, sakot, nu 30 gadi bija. Viņiem ir, jā. Nu, iedomājies, tas ir ļoti sen atpakaļ. Nu, tad, nu jā, tad tas bija smieklīgi un forši, jo vispār jau nekāda rādio mums nebija, un tur zini, kāds kaut kur jēstri joko un tā diezgan tā, nu diezgan asi un tā forši, un nu, tad toreiz tas bija okei, okay. Pēc laika jau kaut kā, a, tas pat vēl nebija BB brokastis, tas viņiem bija stunda, katrīt viņi bija karakums toreiz sensanos laikos, tad, kad zvēri vēl Daugavraku un Šipkevics nebija sagājuši Šipkevicā ar rādio SVH. Nu lūk, nu tā, nu tagad Fredis un Ufo ir atpakaļ. Tas man atgādina, zin to, visu šitās te grupas Slade un Smokey, kurām katru gadu atgriežās ar Varaļo tūri, Ogars Estrādē un... Ogars Estrādē uzstājās grupa Queen. Jā. Ja tas tā tiešām notika, tas būtu vienkārši, what? Jā, bet no skaidrs, es tev kaut kā mazliet tā kā saprotu, ko tu saki un tā kā pievienojos, jo es tā domāju, kas ir tagad tā viņu auditorija, jo nu jaunieši, protams, un jauni cilvēki to nesaprot, nu mēs varbūt saprotam, bet mēs jau īsti droši vien arī neesam tā auditorija, tagad jākāp vēl augstāk tiem, kam 60, tiem, kam 70, kas nozīmē, ka nu Freda un UFO tas formāts SVH automātiski pietuvina tam Latvijas radio klausītāju vecumā. Kaut kā tā. Nu, varbūt ne, es pieņemu, ka viņi spēlē, teiksim, uz manu paaudzi, kas, nu kaut kādu atkal uz to nostaļģējušo paaudzi, bet vai, kādā veidā viņi var jaunu auditoriju piesaistīt, nu, man jau, piedodiet SVH, bet tas, ko jūs TikTokā darat, nu, tas ir kaut kāds tāds, tas ir sveškauns, nu, tad vēl, ja Fredis ar UFO tur sāks tur līdzdarboties, nu, come on, davai nē, būs jādzēš TikToks ārā. Ā, lai tu neredzētu, ja? Vai ne? Jā. Tiešām, es kaut kā tā, nē, es sākumā, protams, tagad esmu skeptisks, bet Fredi un UFO, nu pierādiet, ka mūsu reglīša skepse ir paslaukām zem tepiķīša un nav pamatot. Tā kā, droši vien, ka gan jau, ka kaut kas labs no tā arī viss iznāks un tā, varbūt citi cilvēki domāju, reku, Pētersonu un Eglīti jums tagad uzradušies ir konkurenti, rekā, jo... jūs... Tāpēc jau viņi cepās tik ļoti, ka tu sūti fujpēkāk. Nē, tā, nē, tas nav, mēs vēlam visu to labāko, bet, nu jā, mēs arī parādam, kā jau šovā astoņos vienmēr tieši valodiņu runājam, tad arī savu veselīgu skepsi par to mazliet. Mm-hmm. Jā, bet tiešām, lai izdodas vīriem, jo, nu, nu, tāda nostaļģija, protams, ir, bet, nu, jaunāk mēs nepaliekam, un varbūt tam bija jāpaliek tur, kur tam jāpaliek. Bija smieklīgi, bija forši, paldies, kungi, tiešām novērtēji. Pasauli griežās uz priekšu. Daudzas rītas pavadīja kopā, bet, nu, nē. Nākamajā dienā pēc Fuck Up Nights Rīga, kas notiks 19. septembrī, tātad Splendid Palace, kā mēs jau noskaidrojām, nākamajā dienā notiks arī gada zīmolu. Latvijas, vispār man liekas Baltijas, gada zīmolu fināla pasākums, kurā tiks nosaukti uzvarētāji. Un šajā nedēļā tika izvirzīti finālisti, un mēs viņus visus varam apskatīt dažādās kategorijās, un tur ir tās kategorijas ir vairāk, piemēram, straujāk augošie zīmoli, tad tur ir zaļākie zīmoli, cilvēcīgākie zīmoli, kas man liekas cilvēcīgākais zīmols, viens no finālistiem ir Rīgas Satiksme. Ok, labi. Mīlētāk. Starpilsēta autobusu šoferi nav, tad ir cilvēku
mīlētā kategorijā. tad ir paigi, kas tur vēl ir mīlētākie zīmoli, ir... Arī, kur te ir pieminēti Depo, Maxima, Omniva, Rimi, Svetbank. Nu, tie ir tādi, kas, kur tu eji katru dienu, nu, tāds tas tavs leģendārais trīs stūrs, Maxima, tur droši vien, Maxima, Svetbank un Omniva. Pastāsti Maxima, vai ne? Vo. Nu, jā. Nu, tad, Fēniks, Lombards. Jā, tad ir mīlētākie vietējo ražotāju zīmoli, tad tur ir Ādaša čips. Ādaša čips vispār figurē vēl kaut kādos tur, tā kā, nezinu, ja godīgi, es kaut kā pat esmu par tiem Ādaša čipšiem aizmirs. Man, laikam, tāpēc, ka es čipšus neēdu ikdienā, man vienkārši neinteresē. Bija nopietni, ka Ādaša čipši straujāk augošie zīmoli. Ādaša čips vai te nav jau izauguši, viņi jau auga kopš 91. ne? Nu jā, un es skatos, tur arī Circle K ir un Depo un Lido. Lido jau, kas tur postrauja augošu zīmoli? Tas jau ir, vai tad nav norietošs? Nu labi. Kurš lēnāk novis to, jā, nu? Jā. Fredis un Ufvarte varētu iekļūt, jā. Strauja augošais zīmols. Nu neku mīlētākie mediju zīmoli ir Delfi, Latvijas Rādi. Un kurš šovs 8? Nav. Tātad... Šis neleģitīms saraksts kaut kāds. Nu labi, varat apskatīties internetā paši un pabrīnīties par visiem tiem vārdiem, kas tur ir iekšā. Un, protams, kā es nezinu, vai jūs varat balsot, man liekas, ka vairs nevarat balsot. Es gribu pieminēt. Izklēdējošākie zīmoli – Līvu akvaparks. Ā, tas, kur tas tajā trubā čālis uztaisīja caurēji. Zīltiņa. Paklausies, zelta zīvtiņu. Man zelta zīvtiņu asociējās ar 2000. Gada sākumu, kad bija tās jāstrās reklāmas tur tie jaunieši. Jā, seriāliņi. Zelta zīvtiņu. Pagai, tas ir točin, tas ir 2024, tas nav 2004. Ādaš čipši zelta zīvtiņu. Mēs dzīvojam kaut kādā dīvainā. Kur viss ir vēl joprojām. Čipšās tūlīt Gustavo iznāks un virpuļi. Nu labi, mēs ar Eglītu uztaisījām pašu savu aptauju, un to mēs nododam jūsu rīcībā. Arī, protams, par zīmoliem, par kuru no šovas 8 jaunieviesto zīmola kategorijām un nominantiem jūs atdod savu balsi. Un te ir trīs varianti, kā vienmēr. Tātad A variants – gada infrastruktūras zīmols. Duets Real Baltica un Kaspars Briškens. B variantā jums ir gada latvietības zīmols, kas ir skaits pats par sevi Sklandrausis, jo tas ir latviskākais zīmols. Un gada zīmols politikā, protams, Kariņš, jo kurš gan cits gada griezumā ir sastrādājis vēl lielākus Kariņus kā Kariņš. Tā kā A, B un C droši varat atdot savu balsi YouTube un vēl droši vien Latvijas lielākojos. Izklaidus zīmolos Līvu akvaparkā Maxima un vietējā autobusa pieturā. Pirms nedēļas mēs te tā diezgan jaudīgi ierēcām, kā Air Baltica, tur tās pilsētas ir izsludinājuši meklēšanā, nebit konkursā, no kur cilvēki balso, kur kādās lidmašīnās tagad lidos. Un tad nu šajā nedēļā tas beidzot ir paziņots, vai ne? Nu, tur paziņo, ka no Latvijas tur 16 pilsētas varat sameklēt kuras, un, bet tas viss, protams, ir sūds pats galvenais, ka tā mūsu pagājušajā nedēļa piesauktā, tās sieviešu ģenitālijas čehiem par prieku, tomēr Air Baltica paskatā lidos. Tātad Kunda no Igaunijas, čehiem par prieku, arī būs viena no Air Baltica lidmašīna nosaukumiem. Apsveicam čehus. Jā, starp citu, runājot par Air Baltica, es tagad patvienu atpakaļ to sarakstu ar tiem gada zīmola finālistiem, un es skatos un domāju, Air Baltica taču ir tāds zīmols Latvijā un tā, bet nē, es skatos, ka Humana ir aizsteigusies priekšā. Ka tas pat Rīgas satiksme ir mīlētāks zīmols. Okay, Humana, tā kā ir Humpals, ne? Nu, protams. Jā, un Līva akvaparks, Summersound. Bet, mīļa draugi, kur tad ir Air Baltica? Jā, Air Baltica tur bija jābūt. Humana! Es ceru, ka tā varbūt ir cita Humana. Nē, uz tam citu viņa ir nominācijā zaļākais zīmols. Humana, zaļākais zīmols.
Ko jūs nopietni? Tekstila atkritumi nav nekā. Tekstila atkritumi nav. Zaļš nekas, mīļa draugi. Tekstilu pieminēja, tekstilu saņem. Skaties, prasmīgā rokdarniece Ilze uzadījusi Rīgas šprotes, burgerus un sushi. Un tu vaicās, kāpēc, kādā sakarā tur ir tekstils. Un tas ir par to, ka tādā veidā bērniem tiks mācīt lietas, kā pareizi šķirot atkritumus, ja? un kā atšķirt, nezinu, pārtikas produktus no tekstilu izstrādājumiem. Es domāju, gan klausies, ja tev noliek priekšā kaut vai šitā adīta omleta vai adīta šķiņķa vai adīta jebko kaut kādu ēdienu, un tu iegodies un tāds, un tad vecāk atpēc, nu redzi, bērniņ, tas ir tekstils, tas ir sūds, tas nav ēdams, tekstilu mēs metam tajā miskastē, bet ja tas būtu ēdams, un tev negaršot, tad mēs mestu citām miskastē. Nu klau, nu tā labi, okei, okay, es saprotu visiem vispārējās sajūsim, bet nu kaut kas tur nav īsti tādi. Nē, apsveicam Ilzi. Apsveicam Ilzi, jo tā ir tiešām ģeniāla doma, Eglīt, man liekas. Iedomājies, tu rādi kaut kādu produktu, kurš tiek vienkārši mests miskastēs, pa dažādām miskastēm, ja? Viņam jau a priori jau ir noteikts tas mērķi, kā saka, vieta, kur viņam būt. Tā kā jā. Nu, no vienas puses, teiksim, ja viņi tā veiksmīgi var to šito iznest, tad viņi var kļūt diezgan slāvēni kaut kādos soctīklos, Instagramos, varbūt kāds var gribēs to nopirkt, bet visticamāk, ja viņi Latvijas pīļu dīķi paliek ar saviem šitiem adītajām, nezinu, omletēm un vispārējām. Sienuņām, šprotēm atītajām, tad nu nekas tur baigi krūtis nebūs, jo tiešām, nu, jo ar to atkritumu šķirošanu mums kaut kā neveicās. Un man tā brīk pa brīdim tādā es tā pārskatīšos ziņas, domāju, varbūt kantei vajag, es nezinu, uzradīt sev kādu tabletīti un tā, nu, vienkārši, nu, Nē, bet, bet ja tā paskatās tajās bildēs, nu, jā, nu, kaut kā, tomēr talants tur ir, kaut kāds talants tur ir, jā, nu, to mēs... Tikai priekš kam. Priekš kam. Es saku, jā, nu, okei, okay. Labi, laivīgi paliek. Tā kā, galvenais, neuzķeries. Iedomājies, tu, tagad sieva tev tādu sadītu. Tu atnāci par štos mājās. No fuck up, nice. Sajauc. Pie ledus skapi. O, beidzot vakariņas. Un no rīta tad kaut kāds sapnis, kas tāds... Diegnāk ārā. Es redzēju, es tev vakar burgerīti uzadīju. Nē, es redzēju tāds. Ups. Nu labi, dzīvē jau tā nenotiek. Bet nu skaidrs, kā es droši vien sievai teikt, lai viņi meklē citu hobiju. Šis pārāk aizdomīgs. Kas tālāk? Kas vispār notiek? Te parādās šādi te baneri, un es tagad sāku skatīties, tas, protams, nav nekāds virsraksts, bet nu tāda kā reklāma vai kā, bet es lasu Go 3 karsti krēta, tas, ko citi šovi tev nerāda. Šovs astoņos jūs kaut ko rādi. Viss kaut ko rādi jums šovs astoņos, nezinu, ko nerāda. Ko mēs neesam vēl parādījuši? Izbaudi pikantus momentus 24/7. Zini kā, man kaut kā sāk likties... Labi, okei, okay. Es atcerējos, nu šos ir parādījis gobzem galvu uzmontēt loceklim virsū. Nu, pārspļaujiet šito. Jā, starp citu. Un mēs esam parādījuši Zbigņevu Stankēviču griežamies kā šito. Tā, pārspļaujiet šito. Tā kā jā, bet nu, jebkurā gadījumā kaut kas ļoti karsts un pikants tiek piedāvāts šeit, un man kaut kā tāda sajūta ir, ka mēs arvien vairāk virzamies tajā virzienā, ka nu jau drīz pa televizoru rādīs pieklājīgā laikā arī pornogrāfiju un teiks, ka šitas viss ir okei, okay. Tā kā, nu, jā, sākām mēs ar Zaķisāles ritmiem un tur imantām babītēm un tad aizgājām uz zvaigžņu fabrikām, bet tagad jau rādam, kā cilvēki piselējās krētā. Tā. Ko jau nepiselēties krētā? Tur viss notiek, ja tas šovs par to viss maksā. Bez problēmām. Bet rokas nos no Zaķisāles ritmiem. Volmāra kungam Zaķisāles ritmi bija ļoti krūti savā ko... laikā. Nē, nu ar to viss sākās. Jā, tik jā. Viņam bija naivi un banāli, tas viss tik aizgājās. Jā, nu. Labi, bet tajā pašā laikā viņš...
tajos sociālismu laikos, stagnācijas principā laikos, viņš tad, kad cēla Zaķisalas torni, viņš Zaķisalas ritmos stāstīja, ka šeit strādā mūsu celtnieki un tā tālāk, un tā tālāk. Bet pirmajā stāvā jau strādā poļu restaurātori. Tu vienkārši, tas ir nevis tu iekod rokā, kas tev baro, tu visu politbiroju varēji sacelt kājās. Tu... Viņi nebija tik intelektuāli augstavērtīgi, lai saprastu šito te joku, jā, tas viņi būtās. Nu tā kā, jā. Nu labi, tas jā. Tā. Bet tajā par plikumiem un pornogrāfiju runājot, te ir droši vien arī jāpiemina, ka te ir tapis viens kaut kāds dīvains videoklips, kas piedera... kas ir iznācis pirms divām nedēļām, publicēts YouTube un arī, es viņu palaidu savā galā. Var sakot, viņš ir divas versijas, vienu YouTube un otru Pornhubam radījis. Un šis video ir jau apskrējis visu pasauli un, protams, ka atkal ir cilvēki, kuri ir... sašutumā, kā var kaut ko tik svētu, kā viegla tētiku zaimot un tenisu, jā, ka tu, jā, saku, jā, nu, var sakot, tiem, kam interesē visādas pornogrāfiskas izdarības, var aplūkot šo. Abonēt šo vasturos. Tommy Cash video YouTube, jā, vai attiecīgi Pornhubā. Nu, lūk, te ir atbildi šajā virsrakstā, kāpēc Air Baltic nav tajā superzīmola topā. Jāstrāva kaukšās, es redzu tāds milzīgs skaļš virsraksts, Air Baltic naktkrī atstāja bērnu vienu pašu ārzumu. Es domāju, nu jā, jaunais Air Baltic izpirģi no lidmašīnas kaut kādu 4-gadīgo tur un aizmirst. 4-gadīgi bērni! Vai ne? Un tu lasi un tu tā. Un, nu kā, nu, reāls klikbaits. Un tad, kas izrādās? Ne, protams, nav forši, bet tam jaunietai bija, man liekas, 16 gadi. 16 gadīgi jaunieti, nu atkal nav tīkos lidmašīnā, tāpēc, ka ir Baltic piekārto super idiotismu, kā pārdod vairāk biļetes, nekā var iekāpt. Un tad, nezinu, pēc kādu principu tu nepalaiži iekšā. Tad, nu, tā jaunieta ir pavadījusi tur Londonā nakti. Nu, jā, bet tas, ka ir Baltic nakti atstāja bērnu vienu pašu vārzumies. Jā, es arī pirmais, es tieši tā pats sapratu, es domāju, jau ir bērns, jā. Es tieši sapratu arī tā, nu, kad, nu, ir 8-gadīgs bērns, kaut kas, nu, ir, nu, ir, nu, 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 tās te būtu ritīgi trāki un dūli, iedomājies, tu ej ar vecākiem, ja, tu ar savu velc, to savu bizbiz mārītes koferīt, un tev tā tēti ielaiž, mamma ielaiž, un tev, tu nē, tu nē. Un aiztais durvis ciet un bērns savu bizbiz mārītes koferīti paliek un ir Baltic lidmašīna aizlido ar tēti un mamu. Kunda aizlido. Kunda aizlido. Viss kundērija. Nu jā, nu ko darīt? Nu bērnam labs piedzīvojums, tas apmēram tāpat kā tas tas tūrisma birojs, kas tur savācas tos sērfotāji gribētājus uz Portugāli, arī bērns atstāja Spānijā viens pašs mežā. Nu jā. Bet bērni atbrauc un ļoti laimīgi sadraudzējušies visi un pārdzīvojuši kopīgi kaut kādas trakas lietas, tā kā... Traumas. Jā. Bērnības traumas. Iedomājies vēl pēc kaut gadiem 10, tagad, zini, cik viņi tur bija tie bērni, 150 vai cik tur, tad būs 150 grāmatas un seriāli un atmiņu stāsti par bērnības traumām. Viss šis, oh yes. Labi, ka es palaidīsim to garām. Ja par bērniem, nu, šitien jau vairāk vizuāls nostrādā. Virsraksts – Latvijas publiskais sektors, uzlabojama efektivitāte un uzticības krīze. Man patīk vizuāls. Jā, attēls ilustratīvs. Diez kāds jā, vēl tas varētu Latvijas būt. Latvijas publiskais sektors, un tur ir kā kailu bērnu manekeni. Nu, es laikam esmu nedaudz par samaitāts šitam visam, jo... Un fonā lido kaut kāds viens supermens, tu redzi? Jā, nu kaut kāda noliktava nobildēta, bet Latvijas publiskais sektors un kaut kāda, nu, laikam jau neļāva tomēr tam portālam gluži, viņi teica, baigi labā ideja ieliekam kailas mazgadīgos, nē, nedrīkstam, nu tu neplas, un tur vēl visu, nē, nu varam ielikt, nē, rājt, atradām kaut kādu tur alternatīvu ielikām, tur Edi Pālēnu, principā, street foto kaut kādu tur, nu...
Nē, nu, vēl es pieļauju, bija tādi, ir tādi raksti, kurus tur nekādi nevar vizualizēt, un tad ir tāda loterija, ielaiž kaut kāds bildes, un tad tā kā mēs izlauzējām to savu user 65DZK, griež, un tiņš parādās pliki bērni. Yes, šo mēs liekam pie Latvijas publiskajam sektoram ir uzticības krīze. Forši noformējums būs. Nu, pie tādas skatām klausām, gan jau mēs kaut ko paskatīsimies, pastāstīsim, bet man lasi.lv portāls ziņo Elle Fanninga filmēsies pie Trīra. Un tu izlasi un domā, nu, okay, jā, nu, pie Trīra, nu, pirmā domas, jo tā jaunietē ir Hanā, jo ņemot vērā Trīra films, jā, nu, viņi tur izvaros, tur piekaus un filmēs, un tur, nu, atsakot mocības būs, atsakamies Bjork pēc dejotāja tumsā pie Trīra, nav filmējusies nevienā filmā, nu, labi, kaut kur bišķīt fragmentāri, bet daudz gada rehabilitācija bija jāiet cauri, nu, lūk, un, nu, tas atkal tā sāk domāt, Nu labi, nu dīvaini izvēle Trīram Elle Fanning, bet nu labi, lai būtu nu, uz jaunietēm vēl ko vecajam perversajam Trīram. Un, bet nav dzirdēts, ka Trīrs kaut ko taisītos filmēt, jo viņš jau vecos sūdus nav izstrēbs, ko tur jauns taisīs vēl, jā. Un tagad izrādās tā, ka hei, tas ir cits Trīrs, tas ir Joachims Trīrs, nu viņam ir films pasaulē sliktākais cilvēks, Oslo 31. augusts, Telma, viss trīs, kas skatīties, bet šitik manipulatīvs virsaks, Elle Fanninga filmēsies pie Trīra, hei, nu kas? Nereāli. Nu, grūti bija pielikt, bet es domāju, ļoti apzināti tas ir darīts. Tas ir klikbaits. Tas ir klikbaits, tā kā. Nu, šitā, jā, Lāse LV uz Elačkas rēķina un Trīra rēķina, tas, kurš Joachims Trīrs un Eglīšu saprāt nopelnīs sev klikšķi, vismaz no Eglīšu puses. Klausāmais? Esam kaut ko noklausījušies. Klausies. Es varbūt sākšu. Es izpildīju latviešu pienākumu vienu no noklausījos instrumenti jauno albumu Runā Rīga. Es noguru. Es kaut kādā sastajā dziesmā sāku gaidīt beigas. Es gaidīju. Un pirmajā reizē tā arī nesagaidīja. Ar otro reizi es domāju, nu varbūt es kaut ko nesaprotu un es klausos vēlreiz. Nu ko es tur dzirdu? Es tur visu kaut ko dzirdu. Es tur dzirdu Bjorkas 90. Gadu, kaut kādus tur producēšanas motīvus. Es tur dzirdu pat depešmodu. Es tur dzirdu kaut kādu, nezinu, es tur dzirdu tādu kokteilu. Pie tam viņi visi tādi, hei, mēs esam tik guļi. Ah, nevis visi, bet visi divi, jā. Mēs tam mākam producēt, mēs davai vēl šito ieliekam iekšā, davai vēl šito, reku vēl šito ieliekam iekšā. Un tur lec tāds, zin, tādi. Tā kā enerģijas dzērieni būtu pārdzērušies, nu tā vajag vēl šito iegruziemu, beigās tas ir tāds biezenis, tas ir, to ir grūti klausīties. Pēc latviešu pienākums ir izpildīts, noslaugs viedus, nekad. Es tev pilnīgi piekrītu, es klausījos, man arī palika kaut kā mazliet tā šķērmīgi, bet man vienmēr patiesībā uzmanīgi darījušas ir visas tās dziesmas un arī albumu un projekti, kur ir vienmēr bijusi kaut kāda asinkronija, kaut kāda tāda disharmonija, tāda, zin, tāda ritmiskie lauzieni vai vārdu lauzieni un tāda. Angļu valodā, jau, protams, tas varbūt ir vēl kaut kā puslīdz tā paciešams, nu, prātā nāk tā filma Whiplash, ja, kur bija tas trakais, dusmīgais diriģents tiem orķestrītiem, ja, kur tur tas galvenais gabals bija tāds, kur tas takts taktīm, nu, tas takts ritms, viņš mainījās ipa kaut kādam 4-5 taktīm, viņš tur nomainās, un tur nesaprotu vairs, nu, tas ritms ir tik interesants tam džez gabalam, ka okay, tu tas vēl ir tāds, ka tu vēl vari saprast tur caur to melodiju visu un vispārējo, bet tas, ka tie instrumenti nodarbojās ar to vārdu laušanu, nu, piemēram, tur runā Ja, tā kā tev liekas, tā kā kaut kā tā nepareizā vietā ir pārnests tas vārdiņš, ja, nākamajā rindiņā, tur īga, ja, un zin kā, nu viņam liekas, ka tā varbūt ir kaut kāda, es nezinu, to varētu nosaukt par laikmetīgo mākslu vai kaut tam līdzīgi, nē, tas ir vienkārši nepareizi, un tas ir arī viss, ja. Manā galvā tieši tā tas arī skan, nepareizi.
Bet, nu, tā. Jā, tas viss kopā, es saku, tas viss kopā, man liekas, kaut kā baigi neturās labi. Tas ir tikai 30 minūtes, ne 35 minūtes, bet tas bija ļoti garas 35 minūtes no visu šitā. Bet, starp citu, Eglī, es gribētu uzteikt Šipsī tādu privāto to atsevišķo projektu. Ja? Viņam tāds gabals. Šipsī. Jā, Šipsī, pirms kaut kādiem mēnešiem viņam iznāca tāda lielās cerības, tāds gabals, tāds sērīgs. Nu, es domāju, nu, tas, protams, viņš arī atgādina kaut kādas tur pasaules vibrācijas, diezgan pasaulīgs viņš ir. Žēl, ka latviski būtu angliski, varbūt būtu pat pacēlis kaut ko ārpus Latvijas, bet es to gabalu gan iesaku. Noklausīties, tas ir ļoti labs par kvalitāti, tiešām bravo. Nu jā, un tad, kad Šipsī satiekās ar Reinsī, zin, ko man Reinsī atgādina tā hiperaktivitāte, tā multene par zvēriņiem, kur gribēja noskaidrot, kas ir otrā pusē dzīvžogam, aiz žogu vai kā sauc, tagad neatceros angļu versijā, bet tur bija tāda vāvere, kura tā jau bija super hiperaktīva, viņš tā viņu kadrā vibrēja. Jā, un tad viņi vēl iedzēra kaut kādu kofeīnu dzērienu, un tad viņi pilnīgā Reinsī sagāja un ierakstīja albumu Runā Rīga, nu kaut kā tā tas viss izskatās. Pateikām, atslodze bija puk-puk, vai tu esi ēzis, ruk-ruk, vai tu esi ruksis. Evi Vēber jaunas gabals puk-puk, nu tur tāds super, tur tāds, es, protams, neko nevaru saprast, es nekad nevienu vārdu, nu vairāk par vienu teikumu es neesmu dzirdējis, ko Evi tur bet tas muzikālais noformējums, nu, baigi zonāts laufī, tāds ļoti patīkams, tāds. Jā, bet nu, puk-puk, vai tu esi ēzis, un ruk-ruk, vai tu esi ruksis, nu tā. Nu, naivi, un mīļi reizē, nu kaut kā tā, kaut kas starp, bet viens no klausītākajiem gabaliem, vismaz šīs pēdējās dažas dienas, cik nu vispār kaut ko sanācis ieslēgt. O, jā, nē, es domāju, nu, Spotify viņš aizies gan jau kaut kur arī rādžos aizies. Es neko sev nevaru padarīt. Man Evi Vēber izklausās kā 21. Gadsimta Vēra Singajevska. Es nevaru tur neko. Viņa tā izklausīsies 20, tad kad Evi būs tik, cik vērāji. Jā. Nu, viņas mūzika, man vienkārši es kā klausos, bet tas viss izraisa smaidu. Man liekas, nevar izcerpst, vai tas ir tā kā man domāts, vai kaut kādiem bērniem. Tāds naivisms, kas ir samiksēts ar tādiem sarežģītiem muzikāliem elementiem, bet tur es tev piekrītu, ka tas muzikālais fons ir tiešām kvalitīvs. Nu, tā nav varbūt tāda mana gauma, bet es arī saprotu, ja kādam tas var patikt. Jā, tas baigi ikdienā, nē, tur tā, jā, nu tā, jāmēģina vismaz ieklausīties, bet noskaņa, pareizi tu pateici, tas tā kā bērniem, zini, tad, zini, tā atkal pieminētā Bjorka jau, kurai kaut kādi treki ir paņēmti, vienkārši visu uzmiksēts ir puk-puk, vai tu esi ēzis, ruk-ruk, vai tu esi ruksis. Tā, Bjorks tāds malciens, tāds, nu, jā, Šipsī, tajā, instrumentī gadījumā jau arī tur ir tāds. Man sakot, Bjorka baro latviešu šīs dienas klausāvils viesas, nu. Visiem paldies, kas mūs atbalsta YouTube un atbalsta ne tikai pierakstoties un piesakoties mūsu kanālam, bet arī ar podziņu paldies. Nospiežot to, jūs varat mums kaut ko arī noziedot, varat arī kļūt par mūsu kanāla dalībniekiem, sekotājiem ar tādu regulārāku atbalstu. Protams, mēs ar Eglī to ļoti, ļoti novērtējam. Un kas mums 19. septembrī ir, atgādinam visiem, mums ir Fuck Up Nights Rīga, Splendid Palace, puse zāle jau ir izpirkta, mēs neesam vēl paziņojuši vesels divus runātājus, mums ir izziņot divi runātāji, Pauls Timrots un Krista Krūmiņa. Krista ir starptautiskās redzamības aģentūras True Six līdzdibinātāji, un jā, viņai arī interesanti dažādi jocīgi stāsti no pieredzes par to, kā latviešu zīmoļus iestartēt starptautiskajām. Tā kā ļoti forši. Tiešām aicinām uz pasākumu. Eglīte, kas tev pēcvārdā? Man pēcvārdā tiekamies pēc nedēļas atpakaļ pie virpām. Nav neko. Tagad korķēt aļā vaļu. Aļā valu. Vaļā alu. Tiekamies.